tā, nu mūsu šodien ir force majors, var redzēt, kā lietus līst, viņš pastiprināti visu dzesē mums te, un mēs negribam, lai vati sasūcās pilni, tāpēc mēs beidzam, var teikt, 20 litri noticināti, pēdējais tecinājums tagad iet iekšā. Uz beigām gan palika tumšāks, tas tāpēc, ka temperatūra paaugstinājās. Un vaskojās. Nu, kaut kā tā.